Við sem hann sá smark sunnes spela ég mér stíð og sann stíðin hvort það líks vissir og snöðin oi, sáðu spúttis sáðu spúttis bet ég síska það svo að segja gaf búið kókað sáðstins Man tā šķiet, ka tas ir kaut kāds fotoaparāts, kurš skatās savu, oi, no saules. A kāpēc viņas visu laiku ir no saules? Tad uz... A, šķiet ir saules, kur tu lauki. Tā, un tagad... Tas ir uz sauli. Давай, тащи май. Но зомби им варяш поглаптес, но зерник им дезвай, но скелет им ари дезвай. Тика атр тие блоки бейдзес. Ārprāts. Tūlīt atkal būs jātais. Kāpēc? Viss dalabi 25. Un štukā vēl būs. Štučkā. Deručka. Pučka. Da. Labi, ātri. Ā, krīpēši zombijas! Mēs esam paglābti no briesmām. Man drusku tā. Liekas, kad es zaudēšu to mēru. Šitajā izdzīvošanā. Labi, crafting tables, hop, hop. Viss. Es negribu, lai creeper uzspridzina manu māju vai zombijanā. Tā. Sasodīts. Tā, un vēl drustiņa. Vēl grīda būs jātaisa. Tāks. Labi. Kur tas krīpers pazuda? Kaut kādas jocīgas lietas man tagad Minecraftā notiek. 7, 8, 9, 10. Labi, tiekamies, kad būs diena. Tā, va, es sagaidīju dienu. Kaut kādīgi, nezinu kādīgi. Kāpēc tu nedēdz? Labi, savāksim koku kaut kādīgi. Apskriesim apkārt šitam skeletam. Māju mēs atradīsim. Puh! Oj, spār. Tagad ātri, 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 galvenais ātri. A, ko tik daudz koka no... A, tas bija nevis viens.
Ah, nē, nemaz nav daudz. Vairāk uzstādīt. Paga, kāpēc viņus stādu šeit? Es pie mājas tik viņus varu iestādīt. Ot būs koks. Vēl pašu pēdējo nocirtīsim un pēdīsim. Vēl skeletu būtu labi šito nokaut. Kaut kādīgi. Es tikai desmit. Es varu ot... Man tā šķiet, ka tas bija komandu bloks, kad iedosies. Tā. Astoņi, septiņi, vēl brusciņi, līdz būs beigts. Kas ir? Es visu laiku jauci čītus ar parsto. Jūs ko jokojat? Oi. Oi. Laikam arī nejokojat. Tūlīt būs sept. Tūlīt būs seši stiprumi. Nē, nepietiks. Viņi ko joko? Es varu uztaisīt uz šitādu māju. Tikai kaut kā tumšs viņā ir. Četri, trīs. Divi. Viens. Davai. Salūsti. Bum. Vēl nula ir. Tad šitais. Tā. Izdzīvošana uz čītiem ir, kad arī var čīto. Tikai maza. Ak, nekā vajag. Var. Oi. Es pāraizmirsu, ka man zāle jāpārmaina. Uz koku. Oi, ar to... Paga. Es varēšu uzlikt komandu spawn point un arī vēl varēšu bildīt uzlikt. Ja nu man spawn points nestrādā. Bildītas var valās likt. Drošības pēc. Labi, uzlikšu spawn point un tad spawn point. Un bildīt. Ar stiku ir līdzīgi kā ar lāpstu. Koka. Bet lāpsta koka ir daudz. Kaut kā viena auga nav gaišu mājā. Op, op, op. Teks. Op, op, op. Nu, beidzot, māja gatava. Tikai kaut kā par mazu man tā šķiet. Un gaišums nav. Tā, tagad saliksim visu, ko varēsim. Uz šķītiem. Tie, kuri negrib skatīties, tie neskatās.
galvenais laidu. Uz čītiem. Dažreiz satrakoju šķītošanu un visu pilnīgi šīto. Ceru, ka vot tagad tā nenotiks. Tā, tad, kad jau būs, nu, tūlīt mēs arī beigsim video. Jo, man liek, beig, 5, 4, 3, 2, man jau likās viča mājiņa, tikai nocita koka taisīt. Tam, mēs beigsim video, un tad jau taisīsim. Atā! Oi, piedodiet!